Ķīniešu skolas muzikanti Aiga Auziņa. Muzikants zelta koklētājs Ancis Jansons. To mēs zinām, puiši. Ja? Viņš piedalījās un visi skroderi, un gludinātāji, šuvēji, un leļu gatavotāji arī ir mūsu aktieri. Un tātad esam gatavi. Pasaulē nebija īsti nekā, bet tā jau gluži nebija. Pasaulē atvirpuļoja viesulis. Virpuļoja. Un pasaulē ieradās saulīte. Saulīte dejoja, un saulīte uzlēca debesu kalnā. Saulīte staroja, viesulis virpuļoja, un pasaulē ievirpuļoja zeme. Kad zeme bija gatava, saulīte staroja un uzlīja lietutiņš. Lietutiņš aplaistīja zemi un izdīga asniņi. Asniņi auga, radās zālīte un izauga sieniņš. Sieniņš jau gluži nebija vispār tikai sieniņš. Sieniņā bija dažādas zālītes. Sieniņā bija smaržīgās un vērtīgās madaras. Sieniņā bija tādas zālītes, kas labi mūs nomierina un dod veselīgu miegu, ja dzeram tādu tēju. Tās ir vīgriezes. Sieniņā bija draiskās un nosarkušās skābenes. Bet sieniņā bija vēl viena tāda īpaša zālīte vai augs. Kas tas ir? Kas iet garām, tam dod kukuli? Dādzis. Draudzīgais dādzis ar visiem dalījās. Visiem piedāvāja kādu kukuli, bet kā to viņu nesodīja. Dādzis deva kukuļus, bet sieniņā iešūpojās vēl viens tāds augs. Atminiet, kas tas ir? To, ja sievietes iepin Jāņu vainagā, tad saka, ka viņās ir kaut kas no zintnieces vai kaut kas tāds kā no raganas. Un ja gluži pin tādu Jāņu vainaga, tad zinām, ka šī sieviete ir ļoti gudra, viltīga un tiešām gudra zintniece. Kas tas ir?
Kas tas ir pa augu? Tas varētu būt, ja Jāņu vainagā iepīts un sauc par raganu šo sievieti. Aiga, zini? No? Smilga, jā, es dzirdu, man saka, tās ir smilgas. Smilga šūpoja, savas gudrās galviņas šūpoja. Smilga domāja par šo saulīti. Smilga domāja arī par visaulīti. Un smilgas gudroja, iešūpoja vēju. Un vējš virpuļoja. Izmētāja sienu. Un vējš kaut ko tādu kopā ar smilgām savirpuļoja. Zemē radās kaut kas ļoti īpašs. Tas radās no vēja. Cilvēks skatījās pasaulē, bet viņš neviena cita neredzēja kā tikai saulīti. Viņam ļoti patika saulīte, bet viņš nezināja, ka saulīte ir kaut kas cits. Un viņš sniedza roku saulītei, bet viņš atrisināja. Un cilvēks saskuma. Un cilvēks dusmojās un piecirta kāju pie zemes. Un tai vietā, kur cilvēks piecirta kāju, kaut kas radās. Jaudu! Jaunums teica cilvēkam, nāc man līdz! Cilvēks un jaunums tas sadar kopā, darīsim briesmu lietas! Cilvēks un jaunums tas skan vareni! Bet vai tad tā var būt? Bērni, vai tad tā var būt cilvēks un jaunums sadar? Nē! Asniņa to negribēja! Kur ir asniņa? Asniņa saka nē! Visi asniņa saka nē! Jaunums to negribēja! Vienaļpols to negribēja! Vienaļpols arī to negribēja! Un saulītes galvā nobrieda domu grauds! Un saulīte meta ar domu graudu ļaunumām! Un ļaunums pazuda no zemes virsmas. Un vai jūs tagad esat redzējuši ļaunumu kaut kur tādu? Nē, kopš tiem laikiem ļaunums vairs zemes virsū nav redzēts. Nav nekur vairs ļaunums. Bet tai vietā, kur nokrita domu grauds, kaut kas radās. Viena cilvēks un viena sieviete skatījās viens uz otru un saprata, ka viņi varētu dejot. Lai tie citi, kur tie citi, es tiem citiem līdzi. Lai tie citi, kur tie citi, es tiem citiem līdzi. Dancīši uz mums nedancojošos! Nāk tajā? Un jūs
jā, visu bērnību. Sēnes, sēnes, paraviku austi. Sēnes, sēnes, paraviku austi. Lai tie citiem līdzi, lai tie citiem līdzi. Sēnes, sēnes, paraviku austi. Sēnes, sēnes, paraviku austi. Lai tie citiem līdzi. Lai tie citiem līdzi. Paldies! Tā viņi dejoja, dejoja. Un kopš tiem laikiem cilvēki visos svētkos dejo. Jo tur, kur dejo, kur piesita dejas ritmā kājas, tur zeme kļūst auglība. Un mūsu izrādē arī radās vārdziņā. Vārdziņu aplaistīja lietutiņš. Zeme pārklāja lietutiņš un vārdziņā izauga kāposti. Kāposti auga, un viena cilvēks un viena sievietes skatījās, kas tie par kāpostiem. Viņi brīnījās, viņi redzēja, kas tad tur varētu būt. Un pēc mazā brītiņa viņi kāpostos atrada daudz bērniņu. Es te musēju tā vidū. Pļaviņas es jokļavu sarkanājā boliņ. Atņēmu pļauti attīstāisni asinā. Attīmāku sienu pļauti, attīskāti asinā. Tikai lūdzu tautu dālu, lai sameta kaudzītē. Savam sienam jāmējam, visu brīvu tautu treku, savam sienam jāmējam. Un tad zemes dzīves valsts ieritinājās. Un aktieri kāri. Mēs aplaudējam aktieriem. Goda soli.
kā Rīgas Latviešu biedrības brīdīšu skola. Nostāties, abi divi ar laulēm.